Skaļu aplausu pavadīti vakar pirmo reizi kopīgā mītiņā uzstājās ASV prezidenta amata kandidāte Kamala Harrisa un viņas izraudzītais viceprezidenta amata kandidāts Tims Walz. Tima Walza vārds kā potenciāls Harrisas kampaņas papildinājums izskanēja pavisam nesen, pēc tam, kad viņš republikāņus nosauca par dīvainiem. Apzīmējums uzņēma apgriezienus sociālo mediju vidē, kur Walzam ir vērā ņemama un veiksmīga platforma. Tāpat viņam ir 12 gadu pieredze ASV pārstāvju palātā, bet viņa mērenais politikas stils paver iespēju uzrunāt arī konservatīvākus vēlētājus. Viņš ir tāds cilvēks, kurš liek citiem justies piederīgiem un pēc tam iedvesmo viņus sapņot par lielām lietām. Un tāds viņš būs kā viceprezidents, un tādu viceprezidentu Amerika ir pelnījusi. Abi mītiņā runāja par saviem vēlētājiem svarīgām tēmām, pie kurām ievēlēšanas gadījumā grasās strādāt. Īpaši izcelti jautājumi, kuros ar Republikāņu partiju ir vislielākās domstarpības – aborti un to pieejamība, ieroču kontrole. Kā ierasts šādos mītiņos, konkurentu virzienā izskanēja neviena kritiska piezīme. Donalds Trumps pasauli redz mazliet citādi nekā mēs. Pirmkārt, viņš neko nezina par kalpošanu. Viņam tam nav laika, jo viņš ir pārāk aizņemts ar sevis apkalpošanu. Harrisas un Walza runas bija piesātinātas ar humoru un enerģiju. Viņa ir pilnībā atsvaidzinājusi visu šīs vēlēšanas, kad visi sākām mazliet zaudēt cerību. Kamala Harrisa un Tims Walz turpmākajās dienās apmeklēs tā dēvētos svārstīgos štatus – Viskonsīnu, Mičiganu, Arizonu un Nevadu. Paula Koškina, Latvijas televīzija.